Šī nozieguma pastrādāšanas gaitā Rusiņam bija palīgi. Gan darba devējs, gan sētniece, kas pakalpīgi viņam palīdzēja. Šo te cilvēku psiholoģiskais portrets un tās rakstura īpašības ir tādas, ka viņi spēja arī tēlot upuri, attiecību upuri bieži vien. Pagāja kādu kilometru un tā viņi saka uz kalnu buļa asinīs. Un tā māte ar to bērnu bija aizgājuši uz to. Nu, salkoja palīgā. Atrada mašīnu, viņu no tās pašas vietas vajadzēja meklēt taču. Nu, kāpēc viņu nemeklēja? Vajadzēja momentā suņus. Visu, ko var atrast, bet tikai filmās. Viņš nesaka tētis, viņš saka, Leons nodarīja pāri manai mammai. Viņš nekā nav uzrunājis, ka viņš ir tētis. Filmāsi, davai laidzamies, nāk viņš šur! Mārtiņš Zemītis ir vietējais, kopj kapus, un tieši uz šejieni, uz šo nomaļo kapsētu pusstundas braucienā no Jēkabpils, pirms gada, 16. aprīļa svētdienā, ar mammu un mazāko puiku atbrauca Iveta, sakopt radu kapus. Kāpēc dienu pirms kārtējās tiesas sēdes Iveta pameta mājas nav skaidrs. Nākamajā dienā viņa tiesā satiktos aci pret aci ar savu vajātāju un pāridarītāju Leonu Rusiņu. Iveta par viņu bija uzrakstījusi neskaitāmus iesniegumus. Lūgusi tiesai, lai Rusiņam liedziņai tuvoties, jutās apdraudēta dienu un nakti. Ko vajaga? Pācies! Viņš daudzījās pie logiem, līd uz balkona, sekoja pilsētā. Lai vaļā! Un tajā svētdienā, atceļā no kapiem, aizšķērsoja ceļu viņas auto un nogalināja mammas un dēliņa acu priekšā. Panesās garām baigā koksā, pagāja kādu kilometru un tā viņi saka uz kalnu buļa asinīs. Jūsu mazmeita to redzēja vai ne? Nē, ka viņi bija tikko nokauti. Un kad jau bija viņš aizmuts, kur viņš aizbrauca, teica. Nē, tur blakus kaut kas bija teikusi. Brauc durus vaļā, nu viņš kaut kas ar nerviem nav. Un viņa gulējas asinīs visu noplūdusi. Nu, ko viņa? Papsi izsauca ātro palīdzību, ko? Un viņš jau bija aizmuts. Ļaudona atrada. Jo mašīnu pamedzi bija, jā. Un tas ir, tur uz līkumu, kilometri, 15 kaut kur tā. Tur bija pamedzi to mašīnu, gan jau iegāja aivieksta. Kur aivieksta blakus, miers un dievs. Tam, ka pēc slepkavības Rusiņš sev būtu atņēmis dzīvību, atsakās ticēt cits vietējais. Leona Rusiņa tēva darba kolēģis. Bijušajā slimnīca sēkā mīt Antons Zagorskis. Tas bija šoks vienkārši. Tas ir kaut kas nebijis vispār. Ko tu runāt? Lauki ir lauki. Visi viens otru pazīst, pēkšņi tāds gadījums. Tas ir kaut kas vispār. Gāds riņķī, nē, tā. Es domāju, ka tas nav iespējams. Ka viņš ir miris? Miris viņš nav, nē. Viņš piesita pēdu un prom viņš ir kaut kur. Kas tagad? Tagad tik tiec ārpus robežas un viss. Krievijā jau tu goda cilvēks būsi tāds. Cik nedēļas braukāja, zemessargi braukāja, tur jau vajadzēja uz karstām pēdām, momentā. Diennakts laikā, ja viņi viņu neatrada, tad jau tas ir. Tā ir likumsakarība, atrasti grūti. Atrada mašīnu, viņu no tās pašas vietas vajadzēja meklēt taču. Nu, kāpēc viņu nemeklēja? Vajadzēja momentā suņus. Visu, ko var atrast, bet tikai filmās. Jo viņš bija tālbraucējs, viņš smalki zināja visus arī caurumus. Viņam tik vajadzēja doties austrumu virzienā nedaudz un vai ziemeļa austrumu, un viņš prom bija. Pie mājas Jēkabpilī, kurā dzīvoja Iveta ar mammu un abiem dēliem, satiekam Ilzi. Ilze gan nav viņas īstais vārds, bet lieku publicitāti jaunā sieviete nevēlas. Savējie tāpat zina. Ilze tagad audzina Ivetas un Leona dēliņu. Viņas vīrs un Iveta ir radinieki.
Kad Iveta izšķīrās no Leona, arī Ilzes ģimene piedzīvoja Rusiņa draudus un uzbrukumus. Piemēram, viņš regulāri brauca gar viņu lauku īpašumu, tikai atšķirībā no Ivetas viņai pat neizdevās izcīnīt aizliegumu tuvoties. Man atteica tiesa tikai tāpēc, ka Leons man nekas neskaitās. Sakot to, ka viņš draud maniem bērniem, viņš visu laiku apseko mūsu īpašumus un sēž naktīs vaktē mūsu un dienā man šķēršo ceļus. Tas jau viņiem nē. Tikai tāpēc, ka viņš man nekas neskaitās. Man atteica netuvošanos, jā. Leons izmainījās, kad Iveta nolēma attiecībām likt punktu. Sāka viņu vajāt, uzbruka. Viņa jau teica, ka grib šķirties, grib iet dzīvot atsevišķi, man jau apnika dzīve tāda ar tevīm, apnika dzīvot. Un tad viņš saka, ja tev apnika dzīvot, tad viņš viņu vilka uz Daugavas līdzināties, pašai līdzināties. Mēs matiem rāva iekšā, viņa muka projām, labi, pa ceļu kā reiz brauca cilvēki, nu viņa pārstopēja to mašīnu un tā viņš lika viņai līdzināties, par tikai tāpēc, ka viņa pateica, ka man apnika jau dzīvot. Jo viņš jau viņu visur gaidīja, gan pie bērnu dārza, tepat uz šitiem soliņiem tur sēdēja, tur pie bērnu dārza viņš sēdēja. Viņš nu, visur uz katra soļa viņš viņu vaktēja un gaidīja, pieturās. Viņš pat uz Rīgu viņa brauca ar autobusu, viņš jau Rīgā stāt pie stācijas, braucot līdzi pie katras pieturas, viņš piesteika autobusu, viņš pamāja viņai visu laiku. Jo viņš visu laiku burtiski katru soli viņas vēroja. Pēc tam, kad Rusiņš Ivetai uzbruka ar nazi, viņas sāka aktīvi rakstīt iesniegumus. Un par cik sanāca, ka viņš uzbruka ar nazi pie tirzniecības ēlija. Un mēs teicām, nu mēs to neplēžam garām. Mēs saku, mēs tevi atbalstīsim, mēs būsim ar tevim, jo neviena jau viņai nebija. Nu jāpierāda to, ka mēs sievietes arī varam kaut ko darīt. Un tā mēs kopīgi rakstījām. Viņi jau daudz nerakstīja, jau piekāpās. Es saku, nē, rakstam. Es saku, sakrāsies tā kaudzīte, kaut kad būs jau tas viss. Salikām kameras dzīvoklī uz visiem logiem, uz to pusi. Nu, kā tu vari gulēt naktīs, kad tu zini, ka tu pirmais stāvā esi? Jūs tā paša balkona tiek, visi tu jau neko nevar gaidīt. Ilze ir pārliecināta, ka Rusiņam policijā bija draugi, jo par katru iesniegumu viņš zināja visu detaļās. Uzrakstu es iesniegumu, jā, man pēc 20 minūtēm man zvana un pastāsta, ko tu esi rakstījusi. No kā to var zināt? Kā viņš no malas var to zināt? Ne, jo viņš ar manīm blakus bija. Nu, loģiski, tad acīm redzot, kāds no policijas to paziņo. Un katru reizi tās visus draudus, video, ko es sūtīju, kā viņš man draudē, es ko uzrakstu, pēc brītiņu viņš man zvana bombardē par to, ko es esmu uzrakstījis, ka viņš man tos naudas sodus nemaksāšot, jo viņš es esmu uzrakstījis. Nu, acīm redzot, protams, tad tas ir policija noziņo. Kas tad cits viņam var noziņot? Iveta pretstat man pilnīgi. Es varu skriet 5 minūtes, es esmu te. Iveta ir lēniņa, klusiņa, bet ar gudru galvu. Ļoti gudra galva. Viņai tiešām galva strādāja visās jomās. Viņa varēja, viņai tiešām cilvēkam cepuru nost. Viņai kādi hobija nebija. Viņa ar visu kaut ko darīja. Viņa auda, šuva, izšuva. Rusiņa Volvo stāvēja tieši pret Ivetas logiem. Automašīnā bija kamera, kas filmēja sievietes gaitas, jo visu laiku Rusiņš pats nevarēja būt klāt. Tas, ka Rusiņam bija atbalstītāji, pārsteidz un šokē arī Ivetas advokāti Anu Nori. Arī viņas lietas domāt, ka Rusiņš ir dzīvs ārzemēs un viņam joprojām kāds palīdz. Nu, iespējas ir dažādas. Ir var iespējas doties, es nezinu, uz Baltkrieviju, Krieviju vai kaut kur uz ārzemēm, mainīt savu identitāti, dzīvot inkognito vai uz kādiem citas personas dokumentiem. Nu, ārzemēs es domāju, ka drīzāk viņu varētu atšifrēt, bet tādās valstīs kā Krievija, Baltkrievija vai varbūt kāda cita līdzīga valsts, tas, protams, būtu sarežģītāks. Varbūt ir cilvēki, kas piepalīdz, arī tas nav izslēgts, jo, kā mēs redzam, nu, šī nozieguma pastrādāšanas gaitā Rusiņam bija palīgi. Gan darbadevējs, gan sētniece, kas pakalpīgi viņam palīdzēja. Ko tā sētniece darīja? Nu, sētniece slaucīja mašīnai sniegu, lietu, lai tā kamera var uzfilmēt katru Ivetas soli, kad viņa iziet, kur viņa dodas. Nu, man jādomā, ka viņš kļūdīsies kurā brīdī. Es neticu, ka viņš varētu būt sevi nodarījis pāri un atņēmis sev dzīvību. Man liekas, ka tādi cilvēki to nedara. Bet, viņš tāds šahista tipa cilvēks. Viņš visu pārdomā, izskaitļo, ļoti rafinēti rīkojas. Nu, jācer, ja viņš ir dzīvs, ja viņš tiešām ir dzīvs, tad es ceru, ka viņš kļūdīsies kādā brīdī. Uz tā lauku ceļa Leons Rusiņš nogalināja nevien Ivetu, bet visu viņas ģimeni.
Ivetas māma no šausmām sajuka prātā. Ārstējās, tagad dzīvo aprūpes iestādē. Teica, manu meitiņu nodūra, nogalināja. Viņa vairāk domā, ka mani bērni ir Ivetas bērni. Mazākais puika, viņam katrs sīkums ir asaras. Lielākais puika sākumā bija tāds, viņš ir tāds, kas es neizrādīs emocijas, lai vai cik iekšā sāp, viņš neizrādīs emocijas neko. Bet, ka pirmās nedēļas dzīvoja pie maniem, jā, viņš naktīs ļoti raudāja. Viņš ierauga to pašu spēļu nazi. Viņam tas nazis ir rokās, viņš tā, nu, tās kustības, un man liekas, viņam prasa, ko tu dari? Viņš tā, neko. Un tam man asociējas, ka viņš ir redzējis tā, to procesu, un ka viņam tas ir palicis galvā. Viņš zina, jā, ka viņš nesaka tētis, viņš saka, Leons nodarīja pāri manai mammai. Viņš nekad nav uzrunājis, ka viņš ir tētis. Viņš nodarīja pāri mammai. Jā, viņš to zina, jo sākumā viņam tas bija ļoti, viņš visiem bērniem stāstīja, vai jūs zinājat, ka Leons ir nogalinājis manu mammu. To viņš ļoti. Pēc tam mēs jau ar viņu strādājam, runājam, tad es saku, nevienam tu nedrīkst stāstīt, nevienam nav jāzina. Un tad viņš ir iemācījies jau ļoti labi. Sauc viņš mani par mammu un manu vīru par tēti. Mēs esam mamma, tētis, viss kā vajag. Braucam regulāru uz kapiņiem, viņš pats paprasa, vai kad mēs aizbrauksim uz kapiem. Viņš aizbrauc uz kapiem, viņš neļauj nevienam kopti kapus, viņš pats. Viņš grib visu savākt, viņš visu smuka aiznest projām, es viņam saku, tad izdari tā, viņš visu, nu, visu, viņš tiešām cepura nospuisim, ļoti izpalīdzīgs, sirsnīgs puisīts. Taču Ilze gan pieļauj abas versijas, gan to, ka Rusiņš slēpjas ārzemēs, gan, kas saprotot, ka nogalinājis Ivetu, tomēr ieliec supē. Solījās viņš man, ļoti solījās rakstie to, ka viņš viņai tomēr izdarīs to galu, un pats viņš arī savu izdarīs pāri, lai tiktos abi augšā. Tā viņš man solījās, es vēl viņam teicu, saku, tu gribi tādu pašu likteni kā tavam brālim, jo brālis kādreiz arī kaut ko tu biji izdarījis, viņš ārzemēs sēdējis cietumā, iznāca sārā un upē noslīcinājies. Bet es domāju, ka tāds ir kaut kur prom, jo viņam patika vērot, kā mēs jūtamies. Un es domāju, ka viņam ir ziņotāji, kas notiek šeit. Un viņš vienkārši, kā viņš saka, viņš atkal nogaidīs to laiku, tad varbūt kādreiz parādīsies. Jo šeit arī tas bija posms, tā ka viņš vienu brīdi lika mieru mums. Viņš saka, jūs atslapsiet, un tad es atnākšu. Tā arī bija. Un es domāju, šitā arī tā pati situācija. Viņš ir projām, bet tikai viņš visu kontrolē, kas šeit ir. Un kādreiz viņš to kļūdu pieļaus un parādīsies jau. Policija ir rekonstruējusi to, kas notika pēc slepkavības. Zina, kuram cilvēkam Rusiņš zvanīja. Ļaudonā, kur atrada viņa auto, atsākušies meklēšanas darbi. Lieta ir praktiski pieslēgti ir labākie no labākajiem, galvenā krimināla policijas pārvalde ar to nodarbojas. Mums iezīmējās, kā tas viss ir attīstījies un kā turpinājies. Jā, tomēr pamatversija, kā arī sākotnēji jau teicu, ir pamats uzskatīt tomēr vairāk, ka šī persona nav starp dzīvajiem. Un arī šajās brīvdienās, 13. aprīlī, laikapstākļi šobrīd to atļauj. Mēs esam atsākuši ļoti aktīvus plaša mēroga meklēšanas pasākumus. Ir pagājis gads. Mainīti likumi. Tagad varmākas, kuri pārkāpja aizliegumu toties cietušajam vai draud, var ielikt cietumā līdz pat 3 gadiem. Leons Rusiņš izsludināts starptautiskā meklēšanā. Kā minu, nekur arī tā versija, ka viņš var būt starp dzīvajiem, nav atmesta malā. Mēs arī periodiski saņemam ziņas, kur cilvēki ir līdzīgi personu redzējuši arī ārvalstīs. Un būtībā esam arī principā visas ir pārbaudītas. Arī ir noskaidrotas personas, kas tiešām vizuāli ir līdzīgas, bet nu, tomēr nav. Tikai tad, kad mēs zināsim, ka Rusiņš ir aizturēts, vai ir atrasti pierādījumi, vai viņa ķermenis, nu, ka viņš nav dzīves, tad mēs visi varēsim justies beidzot droši. Ivetas jaunākais puika tagad iemācījies par mammu saukt Ilzi. Ilze pārliecināta, ka ar Ivetas asinīm uz tā vientuļā lauku ceļa ir uzrakstīti likumi, kas tagad aizsargās citas sievietes. Es runāju vēl ar puiku vecāko. Es saku, lai vai cik varbūt tas skarbi izklausās, saku, bet dzīvē ir jūs zaudējāt māti, bet citi ir ieguvuši no tā. Ļoti ir pamainījies. Ir tā, vismaz tā reaģēšana ātrāk, varbūt uz to, ka tām sievietēm ir jāpalīdz, jo tiešām ir bezspēcīgas, mēs jau esam īstenībā, lai vai kā jau. Bet, nu, tas atbalsts tomēr ir kaut kāds. Ir. Žēl, protams, puišus ir, bet saku, jūs izcīnīsiet dzīvē, jūs sapratīsiet to, ka jūsu mamma bija vislabākā un ka viņa ir daudz palīdzējusi visām citām mamām.